Pusotras stundas braucienā no Kirgistānas galvaspilsētas Biškekas šeit sākas viens no lielākajiem kalnu masīviem pasaulē – Tianšans, tulkojumā debesu vārti. Kalnu masīva lielākā virsotne stiepjas vairāk nekā 7 km augstumā virs jūras līmeņa. Te gleznainā Čunkurčakas ieleja. Tā ir atpūtnieku iecienīta. Putna lidojumā aptuveni 250 km aiz šīm grēdām jau atrodas Ķīna. Ielejā tiekamies ar Šerembeku Aidarbekovu. Viņš šajos kalnos ir Aitugans, jeb, kā viņus sauc Centrālāzijā, Čabans. Jā, Čabans. Esmu Čabans, audzēju aitas zirgus govis. Kalnu klimatā rūdītiem sejasvaibstiem 53 gadus vecais Aidarbekovs jau skolas laikā devās ganos kopā ar tēvu un kopš 25 gadiem jau pats sev saimnieks. Laika apstākļi šeit kalnos var mainīties strauji. Vēl pirms pusstundas spīdēja saule, tad pēkšņi vējains lietus. Uz brīdi patvaramies pajumtē. Zirgi ar viena neatņemama kalnu ganu dzīves sastāvdaļa. Ar tiem var pievarēt kraujas, pārdzenot ganāmpulkus no vienām ganību vietām uz citām. Divi gadi zirgam. Tikko apmācīts. Tikko tikai pirmo reizi apkalām. Bet tradicionālajā dzīves veidā savu vietu atradušas arī modernās tehnoloģijas. Jau uz tuvējo ciemu savulaik nācās doties ar zirgu 3-4 stundas, tagad ar auto pusstunda. Un ganībās tagad palīdz mobīlie telefoni. Tagad var ar mobīlajiem sazināties. Agrāk viens ar otru sakliedzāmies, ar binokli skatījāmies, ka šajā pusē un tajā pusē vēl lopi, kas jāpadzen. Bet tagad ar mobīlajiem stāvam, skatāmies un zvanām, kur pa labi vai pa kreisi un dzenām. Pēc brīža dodamies apskatīt saimnieka ganāmpulku. Ielejā joprojām vējains. Tūlīt jau aizies negais. Pēc stundas būs saule un tad pēc minūtēm 15 atkal lietus. Viņa pārziņā desmitiem zirgu, kas tepat ielejā ganās savā vaļā un mielojas ar kalnu zāli, arī simtiem aitu, kas tajā brīdī uzzītas ganībās netālajos pakalnos. Tur augšā arī lopus dzen pašā kalnā. Jā, ir tur. Laikam jau aizgāja āreku augšā. Jau tur? Jau augšā kāpj. Bet jau drīzumā ganāmpulki būs jādzen vēl augstāk kalnos. Šī vasara gan bijusi vēsāka un mazāk ūdens, tādēļ šogad mēnesi vēlāk nekā ierasti. Zāle vēl nav tik lēkna. Paliks mazliet siltāks, dzīsim augšā kalnos. Tagad augšā vēl augsti, zāle maza. Šovasar vispār diezgan augsts, zāles maz. Tagad zāle sāk augt mēnesi vēlāk. Bet dzīsim visus pamazām augšā, aitas un govis. Tur augšā jau dzīvosim jurtās, tur elektrības nav. Augšā kalnos ir vilki. Vilki nāk, mēs sargājam. Šaujam gaisā, lai netuvojas. Riņķī apkārt aitām piesienam suņus. Kalnos dzīšana mēnesi vēlāk nekā ierasti, jo daba mainās, nosaka Gans. Ielejā tekošajā kalnu upītē zūd ūdens. Viņš rāda, ka upes līmenim bija jābūt 2-3 reizes augstākam. Te nevarēja pārtikt, knapi ar zirgiem tikām pāri. Kalnu upes barojas no ledājiem, bet tie zūd, saka Aidarbekovs. Ano dati liecina, 40 gados līdz 1000 gadus mijai kopējais ledāja apjoms Kirgistānas kalnos saruka par gandrīz 5. Daļu, un nākamajās 10 gadēs turpinās samazināties. Tas savukārt tieši skar Kirgistānas ekonomikas mugurkaulu, lauksaimniecību, un personīgi arī Aidarbekovu. Tur, kur ladāja tagad, tur to kalnu agrāk vispār nevarēja redzēt, bet tagad jau visi akmeņi un klintis atsegušās. Pirms gadiem 30, šeit jau bija zāle kādi 30 centimetri. Es šeit izaugu, bet tagad paskat, laiks bojājas, nezinām no kā. Nākas pielāgoties, saka Kirgīzu Aitugans, un saimnieko tālāk. Izmaiņas dabā ievieš izmaiņas arī ganu darba ritmā. Nākotne ir neskaidra, taču kamēr vien ūdens turpinās plūst no kalniem, dzīve šeit turpinās. Gints Amoliņš, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija no Kirgistānas.